Tā. Es pirmīt biju Liepāja. Liepāja 18. Marts. Nu vētra. Super stiprs vējš. Blin. Ticiet man, tas ir ļoti stiprs vējš. Vajag varētu atasīt logu vaļā. Bet nu labi, netaisīšu. Pirmīt es gāju uz veikalu, bija bezvējš. Bija bezvējš. Pirmkārt, nu, stunda atpakaļ. Pusstunda. Tagad pulkstens ir 6:30. Bez 8 minūtēm 6. Bien. Baigais vējš, baigā vētra. Nē, tas būs vaļā. Pagaidu, tie neņem visu nost, tikai šis jau neņem nost. Tie man viss aizpūtīs. Блин. Все, блин. Супер. Лог, пора, дайте еще вода. Супер, выгаш. Это здесь, конечно, лог дотрет, не вер. Es vienkārši nevaru atturēt logu. Tieši, laikam, tieši nu tā. Nu, super vienkārši. Super tiem, kas ir mājās. Tiem ir super. Puķi, vajadzīja putinu augšā. Arī baigi pārsteigt. Man gan iet gaisa pietiekšā logā. Es esmu bišķi gaisa. Jā. Jā, baigais. Super stiprs vējš. Es nezinu, kāda iekšā. Vētra, ļoti stiprs vētras. Cienīgs iekšā. Cienīgs. Viss ir tāds bišķi. Vēl zibiņos varbūt vispār būtu pilna programma. Es gribēju šodien nofilmēt tur tāds kupen centrā pēdējais sniegs. Nu tā bija. Nu baigies, baigi. Nē, mēģināt šo taisīt vaļā. Nē, tu pagāju džemperi jau uzdiet. Ticāt. Džemperi. Tā, ka mēs taisīt vaļā. Ne, jātais vaļā, jā. Vajag jātaisīt vaļā. Jāprāt bišķi. Kā vispār bistās. Tā, mēs esam. Paiņa man ir. Aizrasuju. Sitais gaiss, vienkārši, ka man ir viss, aiztaisījies ciet viss. Nu jā, tas ir bija viss. Pulkstens ir 6, Liepāja, 2016. Gads, 18. Marts. Atsākās atziema. Kā tu varētu nosaukt, nezinu. Nu tā, ierakstā. Ārš tagad ir 18. Marts, ārā baigā vētra. Liepājā tikko nofilmēja, un es tagad pirreiz webkamertē, tādu lētu webkamertu, pa zem 5 eiro maksā, es tas patīk gaudz, es kafiju izdzēju vairāk pa nedēļu, un aliņu dienas arī izdzēt vairāk, un tagad, tā, kafijtājs, izdzēt kafiju, un es tagad nofilmēju šo, ar, aiziet tāda kamera, 16 megapikseļi 2011. Gadā. Un 11. Gadā. 10. Gada kamēr. 11. Gadā. Man teikt tieši janvārī. Kaut kur uzreiz pēc 1. Janvāra. Nu tā, kaut kā, nu, sākumā gada. Tā. Nu kā. Variants tāds, kad
nofilmēju, bet vienīgais, kas man ir apskat, es šitādu skoču pirkašu, piliku, jā, man vienkārši baterijas arī nāk, mums baterijas, nu, tur kontakts nav, nē, kontakts, bet, redziet, bišķi tā, nu, sūdīgi, jo kaut kas man te nolūza, redziet, kaut kas tur bišķi nolūza, un iekšā, nu, NLO baterijas, un divi kontakti, es nopiku uzreiz, nu, toreiz, nopiku 2004. Gadā, vai 2004. Gadā nopiku cākumā. Divas komplekts, un, protams, kad 16 GB atmiņu, pēc tam 32 GB vēl nopirkt atmiņu, jā, šitā ir 32 GB, nē, šitā nav tā, man ir mikro SD nopirkt, nu, tādā pārētīgi, un 16 GB šitādā, o, šitā ir oriģināli, ko es nopirkt, 10 GB, o. Mīdu man bija normāls komplekts, uzreiz nopirkt normālu komplektu. Un beigās neizmaksā tik lēt, izmaksāja baterijas, aķīši, viss iekšā, aprāts mums vēl 49 lati. Baterijas makās, ka 5 lati gabalā. Kaut kas vēl, 20 lati baterijas. Aķīši, 2,5 vaķīši, man bija vēl forši tās lādētājs, kas lādē 12 stundas, lādē, nu, tieši 2000 mAh, tie 1090, kas bija 90, jā, 1090 mAh, man tie 2000 iekšā, kas lādē. Baterijām es varu ierakstīt pusotru stundu video, tas ir 10, nu, 6 reizes klikšņā pa 10 minūtēm. Tas ir ļoti normāli, pusotru stundu. Ja divi kontakti, es varu 3 stundu video ierakstīt. Tagad bišķi mazāk, bet sākumā varēja 3 stundas. Un aizņem vietu. Aizņem vietu. Tas ir stunda ir... Tas ir 2 GB 10 minūtes. Tagad reizi esmu 6. Reizi 6. Tas 6x 2 GB, 12 GB stundu. Es varēju, nu, pilnu 16 GB kartu pirkstu pilu, un tad man, jā, viņiem nākamā kartu, jā, 8 GB PPIs. Es zinu, ka man māsa nopirka, nopirka arī krūtāku fotoaparātu par 400 latiem, jā. Viņiem bija 2 GB kartu tiekšā stāvē. Blin. Nu, kā saka, nopērk krūto fotoaparātu un 2 GB iekšā, baterijas nav, maz filmē, galīgi neoptimizēkšu, nopēc lētāk fotoaparātu, nopēc baterijas, nopēc atmiņa, jā, komplekt, es vēl statīvu nopirku, es vēl nopirku statīvu pa 10 latiem, nē, 15 latiem nopirku statīvu, 15 latiem statīvu. Un tad komplektā, nu, statīvs, tam līdz megās man izmaksāja kaut kāds 120 lati vai 150, tur viss kopā, kas amerikās. Nu, katra atmiņas karta maksāja 25 lati, 16 GB, 25 lati, otrā 32 lati, nopirka bišķi vēlāk, tā maksāja 35 lati, nu, kaut kādā, ar 25, nu, varbūt ar 25 lati. Tā varbūt mikrosdiem, es nopirku, jo tā bija lēnā, šitā bija jau 16 GB, nopirka ātro. Un 32 nopirkts lēnu, četrinieci, kas ir četri, viņi to lēnu slēdzās, tam līdz, bet es viņu tikai lietoju, tad tiešām pilns, un man nav vietas, un tas ir ļoti reti īstenībā, bet lietoju. Sievies, kad aizbrauc uz Ēģipti, tur bija tāda kamera, bija zem ūdens kamera, jā, viņam bija iekšā ielikt 1 GB microSD, ne, vai 2 GB, nu, kaut kāds baigi mazāk microSD, man kāds 2 GB microSD, viņi jau ātri pirkstīja, nu, tur bija nekas, es uzreiz ieliku savējo, ka filmē tur snurkulēšanu zem ūdens, nu, tur daivīgi nodarbojas, jā. Jo, ka šo, viņi bija kaut kāds 12 GB, tam līdzīgi, nu, kaut kāds baigi daudz GB, bet viņi Full HD. Un, bet viņam izlīdz iekšanu, jo tur, nu, piekakāja ātri to kameru, vienkārši, nu, piekrūtas fotoaparātus. Piekrūtas fotoaparātus to, kad, ka nav... Ka nav atmiņas kartas, nu tas ir, es vienkārši, nu, nožēlu, nu, apieiet ar kafiju. Jā, baigā vētra. Baigā vētra. Vētra, ūdeni, bļin.
Tas ir kaut kāds fons, man nekāds smukais nav, tas rotors ar galvu. Tas ir ģipša galva pats, lai es esmu to ģipšu, kas vēl laikā. Pirm 20 atpakaļ. Jā, 20. Vairāk jau, bet man nav. Man te ir nefretet arī, jā. Tas muskulmants, kas ir uz logu, tas ir to priekš zīmēšanas izmanto. Ko mums vajadzēja. Un viņš ir bez tāds zaļgans, es zaļo ziepiņu, ja šis mērē, viņš tāda, nu, zaļā ziepa. Jo netīrumu nekrāju. Viņa ja zaļo ziepa iesmērē, ģips, viņš labi sasūcās ar zaļā ziepa. Tā ziepa nokalst. Viņš tāds spīdīgs. Un netīrumu neiet klāt. Netīrumu neiet klāt. Pēcim, ir variants, pēcim, viņi tur nitro krāsas krāsot, ģips. Un otrs variants, es izdomāju. Man es zaļo ziepu izdomāju. Es parāk, garu video tagad tā es. Bet nu, tādā vētrā laikā, es šitiem, nu, principā, es testēju to savējā to webkameru. Man gaisa te liela spīda virsū, te patās un stūra ikšā, aizmigrēja gaisa, nu, ja tur neko redzētu, nevar īstenībā, bet, nu, mikrofons pielikts klāt, un es domāju, pēc kāda mirkļa arī ierakstītu, kā es montēju video. Es screen kopēju mēģinu uztaisīt. Nu, es šito QuickTime player, septītā rakstu iekšā, bet QuickTime player man ir ap divi, kad QuickTime player ir septītais, desmitais ieraksts screen. Es pēc tam pamanīju, bļin, es tā, nu, no tā, cik es te rakstu? Jā, 7 minūtes. Ne, īsti, bet te var rakstīt ļoti ilgi, īstenībā. Kvalitāte citām ir VGA. Nu, ikā, nu, mazāk kvalitāte, bet es šo mēģināšu pielikt klāt pie tā video, kuras nofilmēju tagad to vētru. Nofilmēju to vētru. Viņi pielikt klāt, pastīties, kā viņš izstāsta, ka viņi pielikt klāt. Un viņš apgriež to video, vai kā. Un man tik tālu jāsēž. Šitā jau būtu labāk, īstenībā. Šitā būtu labāk. Šitā ir labāk. Un tādā atkal, bļin, baigi tālu no mani to. Ne, ja es tur liepsās, cik tālu, kā viņš filmē, kā viņš griež, un viņš apgriež. Viņš apgriež to tālu, un šķiet tev, propši to varbūt neapgriezīs. O tā, jāliek video. Principā, un ko es nopiku arī? Kurēj es nopiku arī šito hama. Hama kašta sītāja nopika arī, tie ir microSD, tā microSD, MMC, micro un, nu, tur ir, nu, trīs kartas dažādas liktikšanas. Galvenais, viņš ir uz Windows, viņam parādās trīs flešas uzreiz, viņam trīs atsvišķi. Un viņš, nu, ātri nekapē. Magās 10 megabaitu sekundēm viss limits un viss neko atrāk nekā. Bet nu, viss ko tu darīsi, jā. Bet tur man bija vienkārši, nesaprata to kartas lielāk. Man bija kāda kašķietājs, kas nesaprata, kā saka, lielāks nekā 2 gigabaitu kartas varēs. Man bija kaut kas lasītē, un es tagad neizmantoju. Viņš ir magas ar 10 megabaitu lasēju. Es varu 10 megabaitu lasēju. Nu, maksimālais lasīšanas ātrums 10 megabaitu. Un vēl microSD, tas gan, man bija microSD, tas bija lasīja arī, man trīs divnieci tās visu lasīja, tas baigi priecīgs bija. Un šis arī nopika, tas par 120, baigi daudz par naudu. Es tā padomāju, lēku fotokameru un tik daudz naudu izgāju. Es domāju, ka ir profesionāla kamera, nu, par 500 latiem pieņemsim. Kur 500, nu, profesionāla, ne, nu, 700 eiro pieņemsim. Vajag jau objektīvs par 700 eiro, normāls, profesionāls statīvs, baterijas, nu, atmiņas karta maksās tik šās pašas, neko nemaksās. Bet beigās tur, nu, izmaksās 2 štuka eiro izies. Tā kā, nu, man, tiksim, 50 eiro izmaksā, tas tomēr ir smieklīgi maz. Ne, nu, šitā kamera jau īstenībā pagājuši tik gadi, var teikt, 6 gadi pagājuši, un sāk mikrofons šausmīgi trokšņot. Mikrofons, nu, kaut kāds,
tur teica, es tur klausos, bet tas kaut kāds troksnis vienkārši. Es domāju, tur kondensatori tie ir tur izčakrējušies un viss ar to arī beidzās. Neiet vairāk. Tas ir beidz. Kas vēl, nu jā, nekāda apskata, tur neko es ko varu pateikt vēl paikšā. Bet, nu tā viņa virbās kabatā, es nesaju slēgt kabatā, visu laiku nesaju kabatā. Man bija vienmēr uzlādēt baterijas, vienmēr nesat kabatā, un tā viedokļa jātur, cepar nost. Man kaut kādā, es nezinu, man bija kaut kādā tur UB kabels, kas tur klāt nav, es viņu pazaudēju, es man tā tieši gals nav maz vairāk, es nezinu, es kaut kur esmu nozaudējis. Un kaut kāds bija vēl gļuks, tur parādījās kaut kāds, jo tur kaut kas. Es domāju, ka šitas virsot, kas ir tā maliņa, tā ir dzīves maliņa, tas ir plasmas, tas ir plasmas. Es jau domāju, ka dzīves maliņa, tam līdzīgi, ne, bet man nodila augšā, un tas ir apšai plasmas. Ļoti cieta metalizēta plasmas, metālā kārta, kromēta metālā iekšā, tāds metāls virsū, metalizējums un vēl kroms virsū kaut kāds, bet, nu, es kaut te uzsits, tam līdzīgi nobērs, un man parādījās, jā, bet viss kā dzīves iztās, jo tev iegravētēji nosaukumu off, iekšā viss izskamēt, nu tā, nav nekas nodils vienkārši, es kādreiz paņemu, ka tīri plasmas iekšā, man patīk tas tā, man cikā nekas sarežģīts tā, bet muļķība iekšā, un kas te, nu, tā, nu 3x zooms, un tam ir 16 megapiksel, jā, pēc tam 16 megapiksel parādīšu tikai tagad, kā parādījās, tas bija parādījās fotoaprāts, 17 megapiksliem matrica, un pazūda uzreiz. Pazūda, var teikt, pēc 3 mēnešiem viņu vairs nebija, ja, vienkārši nebija. Tas ir Fujifilm AV250, jā, AV, parādījās uzreiz, pazūda, es nezinu, ka tas tiekšā, pa daudz zelta izlaiduši, jā, jo nebija vecās projums, jo, nu, konkurents varbūt pateica, ka pārāt vienkārši. Tā, mēs ieliekam šito visu pasākumu, tagad. Man uzbēst tiks, viena brīvs nav. Ieliksim te, kad apāk. Nē, man trīs divnieks vajag, man trīs divnieks. Es pārkapēšu video. Un tad būs visu. Nē, tas bija viss. Tas bija viss, kas bija pastāstīt. Vismaz sakarā ar to, ka ir Liepājā vētra. Stipra. Pārsteidžu ar stipru vētru. Pastāstīt ar pilsētu. Es gribēju. Oi, nē, ja no filmēt tagad. Vētra pazūda, vētra aizgāja. Es nofilmēšu tagad uzreiz video, kā vētra aizgāja. Pagājuši var teikt tikai, cik te pagāja, 14-8 minūtes, tas ir 22 minūtes pagāja. Davai, es nofilmēšu iekšā un tad redzēšu. Tā, vētra nuri mūs tikko nosnīk, es te... Nieciņš, tā, kā izstās viss pasākums. Tie tikko pārgāja mākonis. Augšā mēnesis spīd, pagaidu viņš redzams ir, jā, ka redzams mēnesis spīd. Tad tas vēl nāk virs otrais. Tad mēs esam ciklona centrs, nē, nav centrs, tur būtu. Varbūt kīti centri, bet vienkārši ļoti liels, ļoti liels. Tagad tas balta paķīts, tas ir vidū, tur bija sniega kalns liels. Tas bija pēdējais sniegs, kas Liepājā bija šorīt. Tagad tu redzi, kā redzēt, ir ļoti daudz sapūsts. Šitā. Balts, mašīnas ar balts. Normāli, man jau patīk. Baigais mākonis, tas, kas bija pie horizonti, atnāca, saka, taukša. Te ir gaišs, dziet, viņš pārgājis. Pagājis 40 minūtes. Švētri bija. Zemes, ka, nu, varbūt, ka būs vēl. Es jau domāju, ka būs vēl zibiņos, vēl tam līdzīgi, bet, nu, bet vajag tā nomācies kārtīgi. Tur tagad ir projām vētra. Redzētu, ka sniegs tur kaut ko krīt. Var just, ka tur kaut kas notiek. Kaut ko grobiņā. 40 minūtes pār 6. Atsākās putiņot.
ar stipru vēju, protams. Tas pats putiņo skaisti. Oh! Un augsts. Es domāju, ka pirmi tur līst lietas, bet ne putiņo, putiņo. Skaisti. Skaisti putiņo. Es iešu izbaudīt ziemu, tagad ārā sen nav. Gaidu vienkārši sveikumu.